Čau. Tad es Selīna, tā ir Marija. Marija, vai tu vēlies kaut ko vēl pateikt par sevi? Kas es esmu? Ko tu šeit dari? Es esmu cilvēks, sieviete, un es, zinu kā, vajag grūti noraksturot, ko es daru un kas es esmu, bet es teiktu vienmēr kaut kāda dzīves baudītāja par dažādām tēmām, dažādām lietām. Protams, jaunatnes joma ir tā, kas man nāk ar mani roku rokā ikdienā. Nu tad jā, es teiktu, tad jaunatnes jomas pasaule ir par un ap mani vismaz esošajā dzīves situācijā. Okay. Tam, man liekas, mūsu temats, vai mēs vēl, protams, sarunāties, ir diezgan nice, jo tu zini, kā ir jauniešiem, un tu zini, kā ir tev sarunāties ar viņiem. Kā tavuprāt, vai mēs vēl, protams, sarunāties? Kā ir tavu paudze, kā ir ar jauniešiem, kā ir savstarpēji? Man liekas, mēs, protams, tikai tas veids, kā mēs sarunājamies, laika gaitā ir mainījies, jo, protams, mums ir digitālās sarunas, un mums ir verbāls un neverbāls sarunas, un ja agrāk bija tā, mēs kaut kā spējam nodalīt, mums ir šāda veida komunikācija, tad cita veida komunikācija, tad tagad tas viss miksējas kopā ļoti daudz, un tā komunikācija un tā saruna jau ir tāda savīta, apvīta dažādos veidos, un kaut kādā mērā liekas, tas varbūt ir diezgan sarežģīti. Un tu nespēj tam visam izsekot līdzi, vai liekas, tā kā mēs digitāli sarunājamies, tad mēs nevienmēr to sajūtu spējam aiznest, vai ne? Un tad sākas visādi pārpratumi un vēl kaut kas un tā tālāk. Un, ja jau mēs pat runājot šādi verbāli, bieži vien es saku, domājot kaut ko vienu, un tu sadzirdi to pašu, bet tomēr domājot kaut ko citu, tad digitāli tas ir vēl sarežģītāk. Tāpēc, es domāju, mēs protam, tikai tas ir tāds sarežģītāks process un tāds komplicētāks. Kaut kā tā, vismaz es pati to tā izjūtu uz sevis. Un tu pati sarunājies biežāk, tu pieminēji tādu, mēs runājam reāli dzīvē vai digitāli. Kā tev ir realitāte ikdienā? Es esmu tas cilvēks, kas ļoti nemīl telefonzvanus, kas uzreiz norāda uz to, ka varbūt man nepatīk runāt, tā kā sarunāties, ka tu dzirdi otru cilvēku, kaut gan sūtīt balsziņas, vai ne, tā kā man ir viegli. Bet jā, es esmu tā paudze, ja tā oficiāli es esmu tā mileniāļu paudze, bet vai tas baigi noraksturo, kā es komunicēju, es nezinu. Man patīk dzīvē ļoti parunāties, bet ja es izmantoju digitālos rīkus un tā, tad jā, man telefons sarunas ir noteikti nē. Man vairāk vieglāk ir uzrakstīt vai kādu balsziņu aizsūtīt. Es neesmu atradusi izskaidrojumu, kāpēc man tas tā ir. Bet varbūt tādā ziņā mums ar jauniešiem ir ļoti viegla komunikācija. Viņam arī nepatīk sazvanīties, vai ne? Vieglāk uzrakstīt, kaut vai to pašu balss ziņu aizsūtīt. Un kaut kā es tā peldu pa vidu. Man ļoti patīk tās klātienes, protams, sarunas. Jā, dažreiz pat saku, labāk satiekamies un izrunājam. Bet tāpat laikā nesazvanamies, bet sarakstamies. Un te arī parādās uz manas reālās pieredzes, ka ir tā miksētā komunikācija dažādos veidos. Un tad mēs kaut kā tur peldam tam visam pa vidu. Jā. Okay. Tu biežāk no šiem diviem piedāvātajiem, tu biežāk raksti vai tu biežāk ieraksti audio? Tagad jau ierakstu audio, bet tas man parādījās tad, kad laikam es sapratu, ka vienkārši tā noslodze ikdienā ir daudz lielāka un ir lielāks skrējiens. Man fiziski vieglāk es varu iet un neieskriet stabā, ja es ierunāju balsziņu, vai ne? Tā kā, ja es rakstīšu, ir gadījies visādi. Tad es tīri tā aspekta dēļ, ka es varu apvienot lietas, bet vēl arī, kad balsziņu tās emocijas tomēr var nodot vairāk. Jo tā, kad tu raksti ziņu, tos emoji nesnāk tik ātri uzlikt, ja, un nedod Dievs taisotīs ziņu bez emoji, un tad domās, viss viņa ir dusmīga un tā tālāk, ja. Ar balsi tu tomēr to emociju nodod, arī tas man ir. Gan tad laika ekonomija, gan emociju nodošana. Un vēl, fun fact, nezinu, vai tas ir vairāk par šo tēmu, ko mēs runājam, bet kad es veidoju saturu sociālajiem tīkliem, agrāk bija baigi grūti runāt kameras priekšā, tās tā kā runājušās galvas video taisīt, jo tev balss liekas baigi dīvainā, vai ne? Un tā, kad tu sūti balss ziņas, īstenībā sāc pierast pie savas balss. Okay. Jā, tas sāc pierast. Viņas arī noklausies? Jā, es neklausos. Jā, nē. Es paklausos dažreiz savu balsu, vai dažreiz tā aizsūtu, aizmirsti, kas tur ir, un tā, ko es tur runāju? Un tu sāc pierast pie tās savas balss, un tev viņa vairs neliekas tik dīvaina. Okay. Jā, paklausies savas balss ziņas. No Marijas jau ir pirmais tāds lifehacks, paklausties savas balss ziņas un pieradīsies. Jā, pieradināt sevi pie savas balss. Jā.
Ne, bet arī par tiem emoji runājot. Nu, katram viņi nozīmē pilnībā kaut ko citu, vai ne? Cits viņu var izprast pilnībā citādāk. Tāpēc, tās emocijas vispār nevar tā īsti nodot. Reizēm arī dzīvē ir grūti, jo mēs esam tik dažādi un tās emocijas katram ir citādākas. Jā, tas par to, ko es saku, ka es varu pateikt ar vienu domu, un mēs kā dzirdam tos pašus vārdus tajā pašā valodā, bet tu uztvers kaut kā citādāk to. Un tas arī būs atkarīgs no katra cilvēka tās emocionālā stāvokļa tajā mirklī, vai no tās sajūtas, vienkārši no gara stāvokļa, no jebkā. Nu, tas, zin kā saka, ka komunikācija ir atslēga uz visu, bet tā atslēga vienmēr tik ļoti sarežģīta. Jā, bet uz visu atslēgai nevajadzētu būt vienkāršai arī. Jā, arī taisnība. Kas ir svarīgāk, runāt vai klausīties? Šis kā būt vai nebūt jautājums, vai ne? Es domāju, lai mēs varētu arī sakarīgi runāt, ir jāmāk klausīties. Jo, ja tu neklausīsies, tā tava runāšana var būt arī vienkārši tukšam gaisam. Nu, pat ja tu runā ar cilvēku, bet nespēj viņā ieklausīties, tad tavs teiktais var būt maznozīmīgs. Abas prasmes ir baigi jāmācās. Gan klausīties, gan runāt. Un kas ir smieklīgi mūsdienās, man liekas, visu laiku tā ir bijis, ka mēs saprotam, ka mums ir jāmācas runāt. Jā, tur kā pareizi runāt, lai nav kaut kādi šitie parazīti vārdi un vēl kaut kas. Jā, man ir šitie baigi bieži īstenībā. Bet mēs tik reti runājam par to, ka vajag mācīties klausīties. Jā. Liekas, kā es taču dzirdu ausis man ir, vai ne? Bet jā, man liekas, ir jāmācās klausīties, lai mēs arī varētu labi runāt. Jā. Kaut kā tā, bet ja man jāizvēlas viens... Zini, es laikam palikšu pie runāšanas, bet zini, kā no kāda aspekta no tā, ka tik daudz, teiksim, Lampai arī šogad tā tēma, par ko nedrīkst nerunāt. Jā. Man liekas, ir tik daudz tēmas, par kurām mēs baidāmies runāt no apkārtējo nosodījumu un tā tālāk, ka īstenībā, es nezinu statistiku, bet mana sajūta ir, ka vairāk cilvēki nerunā, vai ne, nekā runā. Un tad es esmu par to runāšanu, lai tad ir vairāk cilvēkam ir tā drosme runāt par dažādām tēmām. Un tad tie, kas izvēlas klausīties, lai viņam vairāk ir ko klausīties. Jā, viennozīmīgi. Un šeit šodien ir tik daudz iespējas dzirdēt, tik foršs stāstus. Varbūt tev ir kaut kas, ko tu vēlies nobeigumā pateikt, kas tev šodien ir aizķēries, kāds tavs stāsts bija. Kurā teltī tu biji, kuru telti tev visvairāk iedvesmoja? Zini kā, es noteikti nevaru nepieminēt diskusiju, kur es vēl piedalīšos. Tas būs vairāk arī stāsts par Latgali, bet mēs tikko arī ar draudzeni runājam, cik tad var runāt par to Latgali, taču jau visiem ir skaidrs, ka viss Latgalē ir ok, bet nav visiem skaidrs, ka ir ok Latgalē. Tad, protams, es pirmkārt pacelšu to savu diskusiju, zinu, kā kurš tad cits sunim masta celsinet pats, un tad mēs parunāsim par to. Man liekas, ir svarīgi vispār par reģioniem Latvijā runāt, jo tā Latvija ir tik maza. Un mums jāsaprot, kāpēc mums ir jāskaldās un kāpēc mums ir jādalās. Tas ir viens. Otrais, man vienmēr būs tās tuvākās diskusijas, kas ir par jaunatnes tēmu, jebkura diskusija par paudžu atšķirībām, par formālo un neformālo izglītību. Un tas būs tas, kas ieeja cauri programmai, tad, protams, tas man no acī pieķer uzreiz. Laikam, tad šogad būs tas reģioni un jaunatne nemainīgi. Okay, paldies tev. Paldies lai tev viss izdodas. Jā. Bez A un B un C. Jā, tā. Lai tev neviens nesamulsina par daudz. Jā, paldies.